Re, viss ēters ir te! Tur, kur ir latvieši, tur arī īsta rudzu maize. Jo 10 gadus Amerikas veikalos tirgo pēc latviešu receptes ceptu rūpi maizi. Tā to vienā no Ņujorkas rajoniem Bruklinā un recepti Ņujorkas beķeriem ierādīja Latvijā dzimušais Merilendas universitātes profesors Jānis Melngailis. Ar viņu ASV tikās Ina Strazdiņa. Ar Jāni Melngaili sarunājam tikšanos Rodmanas veikalā, kas ir viens no ķēdes tirdzniecības punktiem Vašingtonas pievārtē. Latviešu rudzu maize plauktā atrodama starp citiem klēpiem, bet amerikāņi pircēji labprāt ļaujas būt iepazīstināti un pamēģināt. Ļoti labi iet kopā ar sviestu, žāvēt lasi un sardīnēm un jebko tam līdzīgi. Vai tā cepta krievu stilā? Tas ir delikāts jautājums. Tas ir latviešu stilā. Latviešu, protams, mēs zinām atšķirību. Vai jūsu ģimene ir latvieši? Jā. Pat labi. Es esmu bijis Latvijā no ASV puses kā sadarbības valstu padomnieks. Jāņa Melngaila rudzu maizes stāsts sākās pirms daudziem gadiem. Pēc otrā pasaules kara nokļūstot emigrācijā Amerikā, un viņa māmai saprotot, ka neviens no šeit esošajiem klēpiem neder latviešu gaumei. Mēs atbraucām šeit 1950. gadā, un, protams, vienīgā maize, kas bija dabūjama, bija tā parastā, galīga, mīkstā. Un, protams, tas mums nederēja, un mamma sāk. Viņa gan nebija cepēja, viņa bija farmaceita, viņa bija savs biznes Latvijā, bet viņa iemācījās cept rūpmaiz, un tā viņa cep līdz mūža beigām. Tad, kad viņa nomira, tas jau bija kaut kas 87. gadā laikam, tad es sāku atrast citu savotu. Jānis meklējumi pirka maizi no citiem latviešiem, kas to prata cept, uzmeklēja arī lāču maizi Amerikas veiklos un kādu dienu to parādīja savam kolēģim. Un tad viens mans kolēģis, kas bija, arī viņš bija ķīmiķis un tā tālāk, viņš arī bija biznesa skolā, un viņš teica, tā ir lieliska lieta, šito mums jāpārdod veikalos. Nu, man nebija mazākās jēgas, es esmu fiziķis un elektroinžinieris. Un viņš teica, okay, tā mēs sākām. Bet tirgošanās nevedās viegli, un no vairāk nekā 23 veikaliem latviešu maizi pārdeva tikai 7. Jāniem pašam klātesot un reklamējot. Tad krita dolāra vērtība, lāču maizi ievest vairs nebija izdevīgi, un Jānis Melngailis meklēja beķerus, kuri Latvijas recepti varētu īstenot uz vietas. Atrada austrumu eiropiešu cepējs Bruklinā, Ņujorkas piepilsētā. Es viņam piezvanīju, vai viņi var māk taisīt latviešu stilu rūpmaizi, un viņi saka, ka nešanu. Okay, es aizbraucu, man tā lāču maize bija līdzi. Es saku, ka nu, šitādu maizi mēs pārdodam, mēs gribētu atkal tādu. Un viņi 100% rūdzu. Teicu, 100% rūdzu neiespējam. Bet viņi teica, nu, okay, es sauc galveno beķeru, es varu pamēģināt. Viņi 4 reizes mēģināja, mēs esam gatavs, lai iet. Un tā viņi tagad cep priekš mums gandrīz 10 gadus. Un mēs pārdodam Vašingtonā, tāpēc, ka es esmu, Bostonā, tur mans brālis ir, un galvenokārt Ņujorkā un Ņujorkas apkārtnē. Un kā jums iet ar pārdošanu? Amerikāņi saprot? Jā, ir cilvēki, kas saprot. Atklāt sakot, nav viegli. Pagaidām mēs turamies, vai ne? Iet līdzi. Es savu maizīti to nenopelnu. Pēc sava aroda Jānis Melngailis ir fiziķis un elektroinženieris. Ilgus gadus arī nostrādājis Merilindas universitātē, bet tagad pilnībā nodevies maizes tirgošanai. Bet Ņujorkā, kur Jānis reiz uzgāja īsto ceptuvi, satiekam arī viena no viņa atvesēm – meitu Ilzi Melngaili. Ilze teica, ka tēvs spēja novērtēt latviešu rudzu maizes nozīmi, jo kā daudz tautieši, kur devās bēgļu gaitās, zina, kā ir, ka tas nav. Ina Strazdiņa, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.